EdRTV, tik ko beidzot pabeidz savu filmu. Jūs nenoskatījāties? Profesī prostu? Jā. Es ļoti gribu nostīties. Es arī gribu nostīties. Bet, cik viņu gara? Stundu. Nu, filma kā filma. YouTube? Bet... Nē, viņa Vimeo. Vot redzi, un te arī sākas interesantākā daļa. Viņi trīs gadus tīzoja filmu, viņi pabeidza, un, protams, ka cilvēks, kas ir kaut kam iztērējis laiku, grib kaut ko dabūt atalgojumu par to, kas ir. Jūs varat pastāstīt vairāk par to filmu, jo par to vispār neko nezinu. Nu, pagaid, tas nav svarīgi šobrīd. Nu, kā nav svarīgi? Nu, paprosti tu pagaid, tā vienkārši tā. Paprosti tu dzīvi. Jā, filma ir paprosti dzīvi Latvijā, kā ir būt prostitūtē Latvijā. Un viņi pabeidz to filmu un ieliek Vimeo pa 8 eiro. Tu vari nopirkt to filmu pa 8 eiro? Nē, tu viņu vari izīrēt pa 8 eiro. Tu kā vienreiz noskatīties? 24 stundas tu vari noskatīties. Oh, wow. Tu viņu nevar noskatīties, tev reiz 24 stundas, ja filmi ir minus stundu gadu. Mm-hmm. 24 stundas, jā. Nu, vot, un kur ir problēma? Tikko EdRTV nesen ļoti nomainīja savu konceptu, viņi sāka ražot saturu tikai krievu valodā. Mm-hmm. Viņi saprata to, ka Latvija pārāk maza, Latvijā viņai nav kur izplasties, fuck you, ejam uz austrumiem, ejam pie brāļiem. Man pilnīgi nav pretenzijas par to. Smieklīgākā lieta sākas te, kad viņi ieliek filmu Vimeo pa 8 dolāriem, kas ir kaut kādi 800 rubļi. Pag 8 dolāri vai 8 eiro? 8 dolāri. 8 dolāri. Filma ir 6,50 eiro, 8 dolāri. Un ja tu 8 dolārus pārved uz rubļiem, tie ir 800 rubļi. Nu, aptuveni. Un te sākās ļoti liela problēma, jo tagad šobrīd tam trailerim vairs nav komentāri. Komentāri ir atspēkoti, jo visi krievu auditorija nereāli viņus gānīja. Tāpēc, ka viņi ir latviski. Nē, filma ir krieviski. Filma ir duāla, bilinguāla, divās valodās. Kāpēc? Tāpēc, ka ļoti dārgi. Krievijā kinoteātris maksā 200 rubļus. Un te viņiem jāmaksā 800, lai tu noskatītos filmu internetā. Nu, viņi šokā, jā. Viņi ir pilnīgā šokā. Viņiem tur top komentārs bija, nu, krievvalodā bija rakstīts veiksmi atrakstos. Čipa udači atpišus vai kaut kā tā, viņš tas ir. Un visi krievi nenormāli šokēti. nu, jā, nu, viņiem tas laikās drosmīgi dārgi, nu. Bet 8 eiro jūsuprāt, nu 6,50 jūsuprāt, priekš filmas. Nu, es droši vien, ka jebkuru filmu nemaksātu 8 eiro, bet es zinu to, ka viņi normāli fuljek un man tā filma noteikti interesētu, tā kā es jau to treileru skatījos, man jau es jau kaut kādu gadu atpakaļ nostījos, viņam bija jau kaut kādu tīzeri filmas, kaut kādu klipiņu, man bija tās, nu, kad nu, iztās riktīgi interesanti un man, nu, arī patīk visu, ko viņi dara un... Es, teiksim, viņiem būtu gatavs tos 8 eiro maksāt, bet, nu, 6,50. Tā, teiksim, ja tas būtu kaut kāds cits kreators, es nezinu. Nu, tas nezinu arī, es nezinu. No, zinu, viņa kvalitāte, viņa tā kā citiem video, kas viņam ir bijuši YouTube, viņam ir labas. Filmas tiešām labas.